Šodien došos vienā rudenīgā izbraucienā uz Ciemupi. Tātad uz Ogres pusi, vēl tālāk līdz Ciemupē. Braukšu tātad līdz Ķengaragam, tālāk Rumbula, Hesu un tālāk līdz Ogrei un līdz Ciemupē. Laiciņš tāds rudenīgs, 6 grādiņi ārā. Kaut kad naktī bijis pat lietus ir. Nu ko, dosimies ceļā. Un aiziet. Birst, visur lapas birst, cilvēki tīrs, lāc lapas. Rudens ir klāt jau pilnā sparā. Nu jau, man liekas, ka lielākā daļa ir nobirusi jau. Un pa kreisi kādreiz labs slavens iestādījums, populārs Geoplanet bija. Labs izklājuši objekts bērniem, jauniešiem. Esam bijuši. Reiz slavenais padomu laika veikals Brežņevs. Augšā bija milzīga Brežņeva bilde. Viens pofigā. Viņš brauc tur, kur viņš grib braukt. Nevis tur, kur drīkst braukt. Tā. Nu, un priekšā slavenais mēbeļnājs. Tur ir pirts daudz mēbeles. Gan vēl padomu laikā, gan arī vēl tagad. Slavenajā filmā Dubultnieks. Tur bija epizode, ko spēlēja slavenais aktieris Juris Žagars. Mēbeļnams. Tad pabraucot Pursiem Mīnskai garām, sākās kaut kas jocīgs. Sāk no gaisa pilināt, nāk kaut kāds mitrums. Tas nav forši. Nu, nezinu, vai tas būs īslaicīgi un pāries. Nu, kā viņam nevajadzēja būt. Vajadzēja būt šādam apmākušam visu dienu, vedzlietas, nu, pilina. Ļoti smalki, bet kaut kas rasina. Nu, pat kā lietas sāk nākt stiprāk. Jāpieņem lēmums, ko darīt. Izskaitam braukt tālāk ar domu, ka pāries. Tad nu mest mieru šodien pasākumā. Nu pabrauks vēl kaut kādu brīdi. Piemēram, tagad viņš pārgāja gandrīz. Labi, pabrauks kaut kādu brīdi. Tā, un tagad ar depiņu negar senukījam garām uz tā Kaņčiku tiltu un kāpsim augšā.
Tā, nu piebraucam. Braucam klāt trepēm, pa kurām kāpsim augšā. Nu, tā tad velosipēds pār plecu un uz augšu. Apmēram šādi. Nu, un tagad pāri pa stakāņšiku, lejā pa kreisi Akropole. Laižam pāri. Nu, vietas ir pārgājis. Cerams, ka tas bija tikai tāds izbīlis, lai man panērot, nu es braucu tālāk. Visībā pa kreisi tur ir gaišāks, tā kā ir cerīgi. Tas ir tur, kur man jābrauc. Uz Ogres pusi. Malks tikai. Akropole. Kādreiz te bija slavenā Kuznecova fabrika, porcelāna traumas un izstrādājums taisa. Šajā vietā uzcēl šitādu tirdzniecības centru. Arī katrā mājā kāda Kuznecova trauks var atrast vēl no seniem laikiem ir saglabājušies. Mums arī kaut kas ir saglabājies. Un tagad dienvidniekam gar maliņu, garām elektropreču veikalā Lemonai, dodamies uz Ķengaraga veloceliņu. Nu re, esam Daugavmalā klāt. Un tagad gar Daugavu pa Ķengaraga veloceliņu. Reku viņš lejā jau šeit sākās, restīvi viņš vēl nesakās Ķengaraga, šitais vēl pagarinājums no Rīgas, no centra nāk. Bet mēs tulīt uz viņu arī brauksim virsū un dosimies cauri visam Ķengaragām. Šādi. Un aiziet. Smuks te. Tikai lapas viss nobiruši. Te vienmēr daudz cilvēku kaut ko skriena, sporta nodarbojās, velo brauc. Tagad jau ir agrs. Nu, agrs jau vairs nav. Pulkstens ir 10 cauri, bet nu laiks nav labs. Cilvēki nodās, citrais te ir pilns, ir sēž pa dienu, siltā laikā, suņiem daudz. Temperatūra pašlaik rāda 5,2. Vienu brīdi bija pat nokarties uz 5,0. Tā kā, nu, silts nav, bet, nu, pēc izjūtām normāli. Bet, nu, pēc prognozēm, ka viņam jāpaceļās šodien līdz 10, 11. Cerams, ka tā arī būs. Ķengaraga promenāde turpinās veloceliņš. Un te priekšā tāda interesanta instalācija.
Laikam tāpēc, ka velobraucēji te brauc, uzlikt šāds te interesants objekts. Velosipēds ir rakstīts mums ar Ķengaraga promenāde, Rīgas pašvaldība, 2010. gads. Viņš diezgan sen jau stāv no 10. gada. Inčīgs tāds. Ķengaraga promenāde un velosipēds turpinās. Te priekšā ir uzbūvēts tāds tonis, tas ir putnu skatīšanās tonis. Domāts, kādas putnas droši vien tie, kas te smeldros sēž, tusē, ūdenī, tornīci. Kaut kāda apraksta pa tiem putniem, pa pīļukiem. Ķengaraga veloceli ir arī kalni. Kā jau visi zina, ka Rīga tie ir Himalaji. Un bez visiem dzegušu kalniem, katla kalniem un citiem kalniem ir arī šeit kalns. Ķengaraga kalns. Šī Ķengaraga promenāde un veloceliņš tāpatās beidzās. Tālāk viņi vairāk neiet. Te pa labi burtiski 100 metri vēl, bet viņš tālāk neiet, ka arī zīme, ka beidzās. Nu, un te ir divi varianti, kā braukt tālāk. Var braukt pa labi. Tātad tur uz priekšu, tur ir braukts vairākas reizes, un tur iet cauri šiem te Rumbulas dārziņiem, teiksim tā, geto. Īstākais geto. Kādreiz es atkal tur izbraukšu, bet vienkārši es zinu, ka tagad tur ir slapš, par cik lietus bijis un tā tālāk. Nu, nav patīkami vienkārši. Gan zāles lapi, gan dubļi, nu, tur ievīgi būs. Bet jā, tur ir pat taisnāk un var braukt. Un braukt daudz. Braukšu gan jau vēlreiz. Un ir otrs variants apkārt. Pa šeieni mēs izbrauksim ārā uz lidlauku. Uz Rumbulas lidlauku un brauksim pa to līdz galam, tā, pa zolīdo, pa asfaltu, pa betonu. Šoreiz izbrauksim šādā veidā. Un uz priekšu. Menks, menks, menks.
tā pa šeit tik uz priekšu. Nu re, priekšā arī ir slavenais Rumbuls lidlauks. Līdz mēs uz viņu braucam virsū, braucam pa labi priekšu. Kā jau pēc vārda izteikt, tas ir kādreiz bijis lidlauks, kādreiz tātad te lidojušas lidmašīnas. To gan es neatceros un neesmu savā mūžā piedzīvojis un redzējis. Man viņš asociējās ar to, ka padomu laikā te bija Rumbuls autotirgus, tad tirgoja automašīnas uz šī te lidlauka. Un zinu, ka es pats arī esmu šeit nopircis, man liekas, pat 2 mašīnas savā laikā. Tieši man mašīnas. Opel Ascona un laikam Audi 80. Un Sandra arī savu Audi 80 B4 nopirka. Laikam nevar tieši uz lidlauku, bet viņi placīņiem, bet te pat blakām. Nu tālūk. Un tagad te šādi, nekādi. Pa laikam kaut kādi driftotāji parādās un vēl visādi brīnumdari. Un ganā te noteikti kaut kas būs agri vai vēl. Šāds platības tukšs tā vienkārši nepaliek. Jā. Pēc reiz kaut kas bišķiņ parādās savādāk. Te kāds tāds žodziņš, nezinu kāpēc. Kāpēc? Labi, lai jau viņš te ir. Kamēr es te tieku cauri. Lai viņš ir. Kaut kādas roidas. Bet nu labi. Bet nu, ja nav pa dubļiem jābrauc kāds ar dārzņiem, da, pa tiem Rumbuls jā dārzņiem, re, ko viņi pa labi te paliek. Tā, lidlauks beidzās, un tagad brauc te ārā, nu, no lidlauka galā pa kreisi brauc. Nu. Redzēt kaut kādas mulčveidīgās lietas stāv kalniem. Un es cīku pēc būtības man vajadzētu izbraukt ārā. Bija vecais padomu laikā Rumbuls autoveikals. Tieši autoveikals. Un jā, vārti vaļā, es redzu ļoti jauki. Bet ja viņi nebūtu vaļā, ir arī viena cita izeja te pa kreisi, kur arī esmu braucis. Tur laikam vienmēr ir vaļā, bet tā lielie vārti vaļā pavisam vārti. Tā kā tā. Un šis te arī bija tas padomju laika Rumbuls autoveikals, un tas bija Rīgā populārākais autoveikals. Te varēja visreālāk kaut ko nopirkt no kaut kādām rezervas daļām mašīnām. Kāds pat ir liels stāvlaukums padomju laikos bija. Jo mašīnas vienmēr bija daudz. Un tagad te kaut ko pārdot, kaut kādas roidas. Jā. Nu tās viņš te bija.
Tagad te ir tāds, diezgan skumjš, bet kaut kas jau te notiek, kāds kaut ko te riktē. Tā, un tagad dodamies uz šito ieliņu. Tur izbrauksim ārā uz ielu, kas nāk no lielās šosejas, Daugavpils šosejas. Tas aizies tālāk uz Dārziņiem. Bet tagad pa šito ieliņu jāizbrauc pa taisno. Lūk, esmu tagad uz šīs ielas ar ceļa, kas dodās uz Dārziņiem. Restības esmu apbraucis Rūbuls, vecos Dārziņus, kā es viņus saucu par Rūbuls geto. Viņi teica labi. Paliek. Tās te iznāks ārā ceļš, no kura es būtu izbraucies, būtu braucis ar šiem te Rumbuls Dārziņiem. Līdz līkumu viņš arī ir. Lūk šeit, pa labi. Būtu izbraucis, ja būtu braucis ar Rumbuls geto. Kur šīta mašīna nāk ārā. Bet mēs sabraucu, kā saka, pa asfaltu, pa betonu, zolīti. Šo kursu. Tagad esam Dārziņos, atkal pie Daugavas. Braucam gar Daugavu. Dārziņi ir lieli, kā tāda šī teritorija ļoti liela. Es esmu no šī gala tagad. Braukšu viņiem cauri, bet viņi aiziet ļoti tur tālu, pirms priekam pa kreisi, tur ļoti daudz tās mājas. Es braukšu gar šito malu, lai izbraukt uz Hesu, lai sākt no Hesa pie paukšu braukt tālāk. Dārziņi. Priekšā ir ūdenstonis, pie kura es braukšu pa labi lejā. Šeit ejam lejā. Pēc visām prognozēm rīt vajadzētu sākties sliktajām ceļām, respektīvi dubļiem un visādām roidām.
vēl ok ir. Te vēl ir ok, kaut gan citreiz jau arī te iejautri. Labi. Te kaut kāds pāris gadus atpakaļ uztaisīju šito tiltiņu, iepriekš bija vecs tiltiņš. Tāds smuks lejā ir ūdenskritumiņš. Vasarā vienmēr cilvēki peldās. Vienmēr peldās tāds smuks. Te kā gaišāks sāk palikt. Tas tikai priecē. Nav tam šeit jābūt sliktajiem dubļiem. Un cerams, ka nebūs baisi. Cerēs te ir briesmīgi. Vai jau nemaz tik traki nav. Tas priecē. Šitais jau, var teikt, skaitās priekš šī posma. Kā ideāli. Forši. Nebija nekas slapš. Brauc tālāk līdz Hesam. Priekšā redzam sevi Hes. Rīgas Hes. Un tad mēs došos līdz viņam. Kāpšu augšā. Augšā pa dāmi braukšt. Uz priekšu, uz Ogres pusi, Salaspils, Ikšķils pusi. Es tuvojos. Precīzāk, es tuvojos Hesam. Rīgas Hes ir augšā tāds dāmbis, ir kāds liels augsts. Tā Daugavpils pludināta, kurš pacels augšā. Un tur jātiek augšā, jo tur iet ļoti skaists veloceļš, ir promenādi augšu. Tur viens braukšu riteni. Nu ko, kāpsim tur augšā. Nu tā, esmu skaists augšā. Nu smuki. Nu jau pat silts ir, rāda 6,9 grādi. Nu tik brauksim uz priekšu.
šitā vairāk kilometri te. Man liekas, ka bija kā 9 bez maz palikuši. Varbūt tik daudz, ne? Bet ļoti jauks ceļš. Tad lejā dārziņi. Labi, Rīgas Kresas ūdenskrātā. Un priekšā Salaspils. Tad nu tik uz priekšu. Uz Ogri, uz Ciemupi! Pa Rīgas Kresas braukt. Jā, pa kreisi Salaspils. Pašlaik ar vēju ir labvēlīgi, respektīvi viņš ir nedaudz man slīp puš virsū ar cerību, ka atpakaļ būs pa vējam. Cerams, ka nenotiks sūcība un vējš nesagriezīsies. Tas ir iespējams. Tas, diemžēl, ir iespējams, bet, nu, cerams. Tad jau redzēs atpakaļ ceļā. Pašlaik nobraukt ir gandrīz 24 km, respektīvi tas ir gandrīz certā daļa no šīs dienas distances. Turpinām. Un pa labi ir lejā ir tāds fragments saglabājies no Salaspils no kādiem viduslaiku mūriem. Varētu interesi pēc aiziet apskatīties ātri. Davai, nokāpsim lejā, piebrauksim klāt, apsīsimies. Tā, piebrauksim pie šī te objekta klāt, apskatīsimies. Kaut kad sen es esmu te bijis. Kas tas ir, izlasīsim tulīdās. Tā ir Salaspils pilsētas peldvieta. Un konkrēti šis objekts ir Svētā Jūra baznīcas drupas. Viņš ir no Livonijas kaut kur ordeņu laikiem vēl. Nekas sīkāks par to Svēto ir gan Svētā Jūras baznīca. Tur, nu, tas ir ļoti sen. Uzcelt ap 1380. gadu. Un tā ir dots Livonijas garīgi aizstāv Svētā Jūra vārds. Un 1605. gadā Salaspils kaujas laikā baznīcas daļai viņi sagrāva. Pēc tam viņi atjaunoja 613. gadā, un respektīvi 898. gadā tā bija kapitāla pārbūvēta. Nu tagad drupas vien. Lūk, viņas arī ir. Tas ir viss, kas palicis no Svētā Jūra baznīcas. Kas? Smuka tāda saglabā. Tāds lūk viņš ir. Tāds viņš ir. Atstāju šo jauko instalāciju, sakoptu vietiņu ar vēstures piestienu, bet es dodos tālāk. Tuvojās Hesa promenādē beigas, nu vēl gabaliņš ir līdz Ako. Un tad būs viss, un tad jau atkal cits posms mūsu braucienā. Un pa labi šeit ir tāda instalācija Ako. Tas ir
senlatviešu vadoņiem Ako veidot piemiņas vietu. Atpakaļ ceļā te piebraukšu. Atpakaļ ceļā piebraukšu. Un tagad gan Rīgas Hes promenāda veloceliņš beidzās. Bet es braukšu tālāk. Es braukšu tālāk. Te es braukšu cauri tādiem maziem celiņiem, caur tādiem krūmiem, mežiņiem. Es braukšu cauri. Tādā veidā es sabraucu Lielo šoseju. Šādi sabraucu šo posmu, lai nebūtu jābrauc pa Lielo šoseju Daugavpils, pa maziem celiņiem, ka šoseja priekšā redzam lejā. Un te arī šeit būs sabraukšanas vieta, tad vai nu es varu braukt. Es varu braukt posmu pa Lielo šoseju, skaistu asfaltu. Tad man jābrauc taisni uz šoseju, bet es apbraukšu. Braukšu šeit te. Labi. Un apbraukšu pa maziem celiņiem. Varbūt būs bišķi dublīši, bet varbūt nekos. Bet apbraukšu. Šeit mums te braukšu. Pat tākām nedaudz. Bet šāda sabrauc Lielo šoseju. Nekādi dubļi nebija. Viss ir ļoti skaisti. Pa kreisi Daugavpils šoseju, pa mazo celiņu, tūlītās priekšā Saulkalni jau. Nu, esmu Saulkalnē. Vismaz Saulkalnes sākumā. Un tur ir Saulkalnes rūpnīca, kur ražo dažādus sausos materiālus un cietos materiālus būvniecībai. Visādi smaistījumi.
Priekšā var redzēt rūpnīcu. Kaut kas tur notiek, kaut kas darās. Šeit arī pats Salkalns miesiņš, ciematiņš sākās. Var iedomāties, kā viņiem te pa laikam no tās rūpnīcas klūp kaut kas, visādas dolomītu milti. Vēl zin kas. Nu, bet tā ir viņa izvēle, ka viņi te dzīvo. Viņi jau te dzīvo lielākoties bijušie un pašreizējie darbinieki. Salkalni. Kas jau te dzīvo? Redz, biblioteka pat ir. Priekšā tad maza simpātiska kafēnīca šogad parādījās šī izvasaras sākumā. Un izstāsta, ka viņi ir iecienīti kaut cik cilvēku vasarā vienmēr bija. Man tā kā vienmēr gribās iebraukt, bet tur nav sanācis, man tad nevajadzēs piestāvēt. Citreiz tu redz, ka pat autobusu rokši, viņiem tur iekšā viņi kaut ko rāda vēl tai pagalmā. Nu, un te ir pagrieziens uz Ikšķils promenādi gar Daugavu. Arī ļoti labs nosoltāts, foršs, kvalitatīvs. Vienmēr nav, tu var arī braukt taisni paukt, bet tur gar Daugavu skaistāk. Tagad promenādes cilvēki jau diezgan jau ir kaut ko, gan ar velo, gan ar nojām. Nu ko, vējš patīkami, viegli puš pretī. Tas vieš optimismu par atpakaļceļu. Ļoti simpātiski šī te Daugavas promenāde gar pirms Ikšķils. Vispār, ka tur ir Ikšķila ir diezgan gara ir. Bet šī promenāde ir diezgan gara. Kā? Braucam! Vēl joprojām Ikšķils promenāde. Pašlaik ir 6,6 grādi, pulkstenis jau 12. Ap šito laiku parasti esmu jau galā Ciemupē, bet šoreiz izbraucu vēlāk, pusotru stundu. Un jā, šeit priekšā ir vasarā visādas ūdens aktivitātes. Te visādas izklaides ar laivām un citiem daiktiem. Un šeit, jā, tirgus Ikšķilē notiek, es redzēju tāds liels. Viņš tā, ka ļoti daudz mašīnu sabraukšanu cilvēku. Ka viņiem tas ļoti mosu tirgus. Tas vēl laikam notiek. Jā, nu, šitreiz ap šito laiku jau es esmu Ciemupē. Es izbraucu vēlāk, nekā parasti vasarā pa kādu pusotru stundu. Un arī rotaļas ar filmēšanu aizņem savu laiku vairāk. Tā kā nu esmu vēl tikai Ikšķilē. Bet, nu, mauc tālāk. Tā tad Ikšķila. Labi ir tāds interesants objekts, tur piebraukšu tuvāk, cik var. Tā ir Svētā Meinārda sala, kur virsū ir palikuši arī kaut kādas viduslaiku trupas un kaut kādas kultu vietas, baznīcas vai kaut kādas. Viņš priekšā ir redzams. Iebraukšu apsmā
tas, ka vasarā vienreiz gadā Rīgas tātad priekšā ir Svētā Meinārda sala un uz kuru var vasarā reizēm nokļūt arī ar kājām. Reizēm vasarā Rīgas Krestas taisa tehnisko apkopi, viņi nolaiž Daugavā ūdeni, un tad tur var aiziet. Tā, tagad Ikšķelē garām, varētu būt tā vēl skaitās Ikšķeli droši vien, un turpinām uz Ogri tālāk. Turpinām uz Ogri, vairs jau nav pat tālu. Un pa kreisi šitā ēka, viņa saucās Ikšķeles brīvā skola. Brīvais ūdens. Un dabūt ūdens šeit vēl. Ikšķeles brīvā skola. Ja jau brīva, tad brīva. Tuvojos Ogrē. Jā, nepavisam vairs nav daudz. Jauks celiņš. Nu, priekšā kur ir zīme, ka ir Ogra. Esmu atmanies līdz Ograi kreisā pusē, ka stāv zīme. Viņi domāt šoseis braucējiem, viņi ir labā pusē. Ogri. Tā kā esmu klāt Ograi. Šeit bieži makšķernieki sēž, kaut ko ķer. Nesen bija visur presē parādījās ziņa bildes, ka viens no Ogras noķērs tieši Ogras pilsētā, kaut kur ap šito vietu, man liekas, viņš ar noķēru, man pēc bildēm izskatījās. Lielāko zivu Latvijā, platpieri, 22 kg. Platpieris tā ir ievests zivs, tā nav vietējā Latvijas zivs, viņi kaut kad ielaist mūsu ūdeņos, bet nu redz, viņi te ir. Viņi vispār ļoti rēt, kad izdodas noķert kādiem. Bet cilvēks bija noķērs. Man kaut kur šī vietā, apmēram. Tālāk Ogra. Uz trešo šīs dienas brauciena Daugavmalas promenādi, Ogras promenādi un veloceliņu. Reku viņš arī sākās. Arī viņi kaut kāds pāris gadus atpakaļ atjaunoja, viņām bija tas vecs slikts asfalts, sliktas tās malas, kad pāris gadu atpakaļ viņi visu muku uztaisīja jaunu, skaisti. Un tagad ir forši. Patīkam braukt. Tagad posmiņš pa šejieni. Un te ir piemiņas vieta Pirmā pasaules kara cīnītājiem. Otrā Rīgas latviešu strēlnieku bataljona izlūka 16. Gada 18. oktobra kaujas atcerē. Nesen bija jubilē, tātad vairāk kā 100 gadi, 108 gadi atpakaļ. Džeki kāvās. Nu re, Ogra. Pa kreisi Lidls. Viņiem arī ir Lidls. Šī ir Ogras upe. Braucam pāri.
Ogres upē brauc pāri. Te ir tāda interesanta instalācija Daugavas malā. Tāds liels stabs, tornis, kur rakstīts ir Ogre. To uzcēla arī kādu gadu, 2 atpakaļ. Šo vietu sakārtoja. Ir tā pastaigas vietas, mēs nobrauksim garām ar soliņiem. Nu, ļoti smuku, cilvēkiem atnāk pastaigāties, piesaist. Tātad šeit ir tas Ogres stabs. Pabrauksim viņam pretī. Nu, kāds te ir, ka viņām var paiet apakšā, durvis uz katru pusi. Tur ir lifts, ir tikai noliktās. Kaut kas jau ir, iespējams, ka tur var kāds pat uzbraukt augšā. Nu šādi, smuki pie Daugavas. Un viņš te vēl tālāk turpinās, tāds, kur var apiet apkārt. Soliņi pa malām. Es tur atnāk pastaigāties. Droši vien vakaros ir deg šīs te laternas. Droši vien izskatās ļoti skaisti izgaismots tumsā. Te priekšā ir soliņš, kur vienmēr skats sēž. Jau pa gabalu liekas, ka kāds sēž un vienmēr, ka piebrauc klāt, konstatē, ka tās ir šādas figūras. 3 jaunieši atpūšās. Nu tāds, skaisti. Nu, un te mēs brauksim nes no šīs jaukās promenādītes. Sākās privātmāju rajons. Šito ielu ceļu došos uz ciemu, savu galamērķi. Nezinu, kāpēc vienmēr, ka šajā vietā Ogrē es esmu. Es iedomājos un atceros par izcilo dziesmnieku Gunāru Meijeru. Laikam jau tāpēc, ka viņš ir Ogrē dzīvoja. Ir gadījies satikt dzīvē, parunāties. Mans draugs Arnis viņu pazina ļoti personīgi. Viņš pie viņa mājās ir bijis, Meijers pie Ārņa. Un es pēc Kārnis arī pie viņa. Viņi tādi čomri. Meijers ar savām izcilajām dziesmām. Arī par hokeju. Tā kā tā, nu ko, un ceļš tālāk uz ciemu. Aiziet! Vairs jau nav tālu. Par 4-5 kilometri. Mums sasniegs galamērķis. Nu, te iet tas celiņš.
Tāds gar Daugavu grāns ceļš. Ciemoks pusi. Privātmājas. Tāds simpātisks vietiņa. Piebraukšu te vēl līdz galam, līdz Daugavai, un braukšu atpakaļ uz ciemu. Nu, lūk. Šeit es tā parasti piebraucu galā. Daugavas malā. Tad maz atpūtas vietiņa lejā, kas ir pat augšā vienmēr paliek. Un tad brauc atpakaļ uz ciemu, kas jau pat blakām vien ir. Tā kā tā. Re, ciemuks sākās. Un šeit kreisā pusē kaut kādi dīķi. Cilvēki brauc makšķerē. Cilvēki brauc makšķerē. Šeit vēl diezgan daudz. Ko tam tu ķer? Nu kā tas droši ķer? Samaksā naudiņu un ķer. Te pa labi šādas interesantas lidmašīnas. Tas ir nolicis. Un viņam tai kafēnīcai Dakota saucās. Un viņam šodien tur deg gaismiņas, viņš varbūt ir atdzīvojies. Esam atkal uz Daugavpils šoseis. Te jau ir visīstākā Ciemupe. Pa labi dārza veikals, te vienmēr sādas stādus pārdot. Laikam ziema nāk. Un te ir arī mans galamērķis. Ciemupes veikals. Viņā iekšā es neeju. Es kā nāku riteni atstāt. Laikam iekšā viņš pat šodien ir ciet. Bet te es vienmēr kafiju paņem. Te es apmetu mazu līkumiņu līdz vietējām benzīntankām, autoplacis. Te vietēji džoriki droši vien satiekās savus ģēles pārunā. Galamērķis sasniegts, Ciemupes veikals, kurš ir slēgts. Izskatās, ka laikam latiņi visi Latvijā iet ciet, klāt dzirdēju, ka Puibišos iet ciet, reka šeit arī ciet. Ieturu savas pusdieniņas, kafīņa, batoniņi. Forši, ka kafijas automāti tagad ir visur. Un ka var viņu dabūt. Sevišķi, kad tu vēsā laikā brauc, ir baigi patīkami. Kafiju iedzert. Un tur ceļš aiziet tālāk uz Daugavpili un plašo Krīvzemi.
Un tur Rīga. Tur atpakaļ Rīga. Tūlīt brauksim atpakaļ. Nu ko, dodamies atpakaļ. Uz mājām, uz Rīgu. Atpakaļ braukšu nedaudz savādāk. Es nebraukšu tā kā tur gar Daugavmalu tagad jau te Ciemupē. Bet braukšu pa augšu gar šosei. Tur viss ir veloceliņi. Es braukšu cauri visai Ograi pa veloceliņiem. Tā kā tik uz priekšu. Sarkanbalti sarkanie karogi. Laikam jau gatavojās visiem novembra svētkiem pilsētu. Bet Ograi ir Ogras mērs Helmans. Viņš esot tāds papsiks, bet esot ļoti nacionāli noskaņots, patriotiski. Laižam. Nu un reku sākās Ogra. Ogras pilsēta. Atkal skaista zīme ar 3 priedēm. Nē, vēl nezinu, kas tie pa kokiem ir. Nu, kaut kādi koki ir. Laikam jau priedes. Džērbonī. Un te es braukšu pāri ielai, jeb šosejai. Braukšu pa otru pusi, lai būtu savādāk kaut kas dzīvē. Tagad braucu pa otru pusi ielai. Arī te veloceliņi smuki sataisīti pilsētā. Restīvi jauku braukšanu. Vēl joprojām Ogre. Tur gan kaut ko. Tā es atjauno, bet nu viņa jau parasti, ka tā es būs smuki. Tā. Nu ko, Ogra turpinās. Ogra turpinās. Ogra gara, pēc jau ar viņu turpinās. Bet nu jau iet uz galvu pilsētu, drīz beigsies. Uz otru pusi un gar Daugavu laidīs atpakaļ uz Ikšķilas pusi un uz mājām. Atkal esmu uz Ikšķilas promenādes, dodos atpakaļ. Nu ko, ir pa vējām tagad. Kā jau bija paredzēts, minās baigi forši. Jā, un grādi pašlaik ārā rāda 7. Respektīvi, nav ne solītie, ne 10, ne 11. Bet tik un tā, par cik ir veiksmīgi saģērbies, viss ir kārtībā. Tā, atkal piebrauc pie stāvlaukuma, kur ir ako. Nu, lūk, arī ako. Tālumā viņš tur ir tik labi neredz, bet nu viņš tur ir. Pēc tam vēlāk piebraukšu bišķiņu tu. Stāvlaukums pie Daugavas, pie ako. Cilvēki pat tusējās. Piebraukšu pie ako tuvāk. Nu, tāds viņš ir tas brīnums.
tūmā. Mūžīga piemiņa Aka un visiem, kas krituši līdz ar viņu, kā arī pirms un pēc. Un tagad tikai uz mājām. Šis bija pēdējais apskats objekts. Tik uz mājām. Esmu atgriezies. Šīs dienas nobraukums 101 kilometrs. Bija ļoti jauks, patīkams rudens izbraukums. Tikai no rīta bišķi uzpilnāja, pēc tam bija ļoti jauks.